Daugavpils pašvaldībā tiek īstenota daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes uzlabošanas programma, kuras ietvaros ik gadu tiek sakārtotas un nosildinātas vairākas ēkas. Līdztekus tai darbojas arī valsts programma, kas sniedz iespēju saņemt attīstības finanšu institūcijas Altum līdzfinansējumu energoefektivitātes uzlabošanas pasākumu veikšanai. Šāds projekts pērn noslēdzies mājā Nometņu ielā 66. Objektam ir piešķirts finanšu institūcijas Altum grants 50% apmērā, un šobrīd tiek saskaņotas dažas nianses par projekta īstenošanu un līdzfinansējuma saņemšanas kārtību. Projekta gaitā māja bija pilnībā nosiltināta, tajā nomainītas ārdurvis, rekonstruētas apkuras, ventilācijas un ūdens apgādes sistēmas, kā arī sakārtota fasāde. Dzekasilu speciālisti norāda, ka tas ir viens no veiksmīgākajiem šāda veida projektiem, kas īstenos mūsu pilsētā. Energotaupīšanas rādītāji ir pārsnieguši plānotos, un māja nevien ieguvusi daudz pievilcīgāku vizuālo veidolu, bet tajā ir arī vismazākie rēķini par apkuri. Minēta māja eksploatācija tika nodota pagājušo gada augusta mēnesī, un viņi jau pārdzīvoja ar jaunu iekartu ziemu, un varu pateikt, ka šī māja ir pirmā, stāv pirmā vieta attiecībā pret energoresursu patēriņu, un viņa izlieto vismaz siltumenergijas, vismaz, ja par pamatu paņemt, kādas ir mājas izvietojums, no to mēs gan neesam paredzējuši, mēs domājam, ka būs, protams, būs izdevīgi, bet kā tik liela un laba izdevīgums būs, mēs neesam to paredzējuši, un mēs liepojamies par šo darbu. Siltināšanas un pārbūves darbi sākās 2019. Gadā, un tiem bija jānoslēdzas līdz tā paša gada decembrim, taču dažādu objektīvu iemeslu dēļ, kā arī, lai novērstu dažas nepilnības, ko bija konstatējis pilsētu plānošanas un būvniecības departaments, termiņi bija pagarināti, un objekts tika veiksmīgi nodots eksploatācijā 2020. Gadā. Tikmēr juridisku jautājumu kārtošanu un sarakstā ar Altumu par granta saņemšanas niansēm turpinās. Pirms kāda laika no finanšu institūcijas bija saņemta vēstule ar lūgumu sniegt precizējumus par darbu pagarināšanas termiņu iemesliem. ZGSU gatavo iesniegšanai visu nepieciešamo dokumentāciju. Minētā nepieciešamība vienošanas slēgšanai un termiņa pagarināšanai bija saistīta tieši ar tehnoloģisku procesu, jo ir tādi darbi, kurus uzņēmējs tehnisku iemeslu pamatotu tehnisku iemeslu dēļ nevarēja pildīt, un uz tā pamatā arī uzņēmums veica šo vienošanas un līguma grozīšanu. Visi būvniecības darbi tika saskaņoti gan ar mūsu uzņēmumu pārstāvjiem, gan Altum tika brīdināts visa informācija, kas uz to brīdi attiecas tieši uz māju un uz lēmumu pieņemšanu par un vienošanas lēkšanu par termiņu pagarināšanu, arī tika sniegta Altumam, viņi tika brīdināti. No Altuma mēs esam saņēmuši jātiešam dokumentu ar lūgumu sniegt savu viedokli, savu skaidrumu attiecību par to, kāpēc tika sastādītas vienošanas, kāpēc tika pagarināti lēmumi. Tas nav iemesls uztraukumam, kā tu ir tagad tev apelē ar tādu situāciju, ka var noņemt kaut kādu naudu, ka iedzīvotājiem vajadzēs apmaksāt pilnīgi, pilnā apmērā visus būvniecības izdevumus. Nē, tā uz dotu brīdu tā nav. No savas puses, kas udara visas darbības, lai panāktu labvēlīgu lēmumu dzīvokļu īpašniekiem, lai tas grants, kas tika piešķirts tieši atbilstoši šīm lēmumam šai mājai, arī pilnā apmērā tiktu saņemts. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.